Tas kungs ar jums. Lasējums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Marks 6. Nodaļā. Tad apustuļi sapulcējās pie Jēzus un pavēstīja viņam visu, ko bija darījuši un mācējuši. Un viņš tiem sacīja: nāciet savrup nomaļā vietā un mazliet atpūtieties. Jo daudzi nāca un gāja, tā kā tiem nebija pat laika paēst. Un viņu vaivā aizīrās uz kādu nomaļu vietu. Daudzi redzēja viņus aizbraucam un tos pazina un saskrēja no visiem ciemiem un nonāca galā pirmie. Jēzus izkāpis krastā, ieraudzīja lielo ļaužu pulvu un sirdī iežēlojās par tiem, jo tie bija kā avis, kam nav gana. Un viņš tos daudz mācēja. Pārcēlušies, tie nonāca Genesaretes zemē un piestāja krastā. Viņiem no vaivas izkāpjot ļaudis tūdaļ viņu pazina un apskrējuši visu apvidu sāka nest slimos nestuvēs uz vietu, kur tie dzirdēja viņu esam. Un kur vien viņš iegāja kādā ciemā vai pilsētā vai laukos, tur tie neveselos izlika tirgus laukumos un lūdza viņu, lai kaut viņa drēbju malai varētu pieskarties, un kas viņam pieskārās, kļuva veseli. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētī mūsu Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība mūsos. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Mums ļoti daudz, ko var iemācīt Jēzus vārdi un Jēzus darbi. Jau senatnē Jozefs Flavijs ir norādījis, ka, lai Jēzus mācību saprast, vienmēr ir jātur acu priekšā sev Jēzus rīcība, izturēšanās un viņa sacītais. Taču šī mazā scēna, ko Marks ir aprakstījis no Jēzus dzīves, rāda mums citādāku Jēzu. Arī te, līdzīgi kā dzimtajā Nāceretē, par Jēzu vairāk vēstī nevis tas, ko viņš paveica un pasacēja, kā tas, ko viņš nevarēja darīt citu dēļ, vai vienkārši nedarīt tāpēc, ka nedarīja. Laikmetā un domāšanā, tagad, kad pats svarīgākais ir mūsu padarītais, sasniegtais, nopelnītais, šīs scēnas iegūst īpašu nozīmi, jo vēlās mums parādīt kādu citu perspektīvu. Jo Jēzus ir nevis tur, kur mēs viņu redzam un gribam redzēt, bet bieži vien citur. Kā zinām, Jēzus varēja tā aktīvi cilvēku labā darboties visai ierobežotu laiku, pirms viņu saņēma ciet. Šķiet, ka viņš pats arī to paredzēja, ka viņa darbošanās laiks būs īss. Viņš arī neko daudz nedarīja, vai tas būtu garāks. Citiem vārdiem, Jēzus mērķis nebija pēc iespējas ilgāk noturēties uz viļņa. Vai tad šādos ierobežotos apstākļos Jēzum nebūtu bijis jābūt jo īpaši mērķtiecīgam, taupīgam ar laiku un enerģiju, vai pēc iespējas paaugstināt savu rentabilitāti saspiestā laika robežās? Vai tad Jēzum nebija jāveltī viss savs īsais laiks, vai cik vien iespējams citiem kalpot, dziedināt slimos, izdzīt demonus, un maksimāli daudz izdarīt, pateikt, sudināt, darīt brīnumus vai paspētu pēc iespējas vairāk. Mēs jau nemaz pieklājības pēc nemaz nejautājam, kāpēc viņš to visu sāk tik vēl. Pie tam, ja viņš apzinājās, ka cilvēkiem, un to jau var uzreiz redzēt Jēzus mācekļos, tik grūti un vēni gāja ar viņa vēsts uztveršanu un pieņemšanu. Viņa vēsts par Dievu tik bieži krita garām auglīgai augstnei cilvēku sirdīs. Tad vēl jo vairāk Jēzum bija no sevis jāizspiež visiespējamais, vai netiktu izniekota ne minūte, ne mirklis dārgā laika, ko Dieva dēls pavada zemes virsū. Jo kurš tad var Jēzu aizvietot, kurš tad darīs to, ko viņš? Ja viņš kaut ko neizdarīs, kurš tad vēl? Un arī daudz viņa sekotāji cenšās būt pēc iespējas neaizvietojamāki un rosīgāki dienu un nakti, jo tic, ka viss ir atkarīgs tikai no viņiem. Bez maz
Vai tad arī Dieva valstība nelīdzinās tādam rosīgam skudru pūznim, kur katrs iet un skrien darot visu, kas viņa spēkos, līdz kamēr visas klīnikas un bezdarbnieku rindas pilnas cilvēkiem, kuri vairs padarīt nespēja neko? Jēzus tā neteica, ka Dieva valstība tā līdzinās skudru pūznim. Nē, neteica, jo viņš ir citādākās domās. Divas reizes šajā stāstā Marka evaņģēlijas uzsver, ka Jēzus ar saviem mācekļiem aiziet no visa, lai pabūtu vieni. Tā nav tikai Jēzus, bet katra cilvēka pieredze, ka patiesi skaistais un vērtīgais tevī var veidoties tikai tajās stundās, kurās mēs esam kopā ar sevi, paši pie sevis un ar Dievu. Mūsu dzīve ir kā tāds svārsts starp iesaistīšanos un distancēšanos, savrupību un sabiedrību, klusēšanu un runāšanu, sēšanu un izaugušā ievākšanu, došanu un ņemšanu. Ja šis ritms izjūk vai kļūst mākslīgs vai formāls, tad mūsu dzīve nonāk zem vienpusības riska. Dzīve kļūst tikai ārēja, uz ārpusi vērsta, un beigās mēs vairs nezinām, ko nozīmē un dod tas, ka mēs skrienam un darām, agri ceļamies un līdz vēlam vakaram vēl mājās strādājam, ko nozīmē un vai vairs maz mums pašiem ir kādi mūsu pašu, ne tikai mūsu darba devēju mērķi, jo arī mūsu retajās atpūtas stundās mēs vairs neesam paši, bet gan atkarīgi, pasīvi, upuri visiem ārējiem piedāvājumiem, uzdevumiem, prasībām, līdz beigu beigās mēs esam zaudējuši spēju atpūsties, īsti aiziet savrup, zaudējuši spēju iziet no tā, kas mūs dzen, no mums prasa, sagaida. Esam zaudējuši to brīnumaino izjūtu, ka arī darbs ir Dieva radīts, mūsu patiesās būtības izpausmes veids, radīšanas turpinājums, ka arī darbs ir kaut kas, kurā var uzplaukt mūsu dvēseli, kur mēs atveramies tai radīšanai, ko varam mēs. Un ja vienā no dzīves būtiskākajiem aspektiem, kas paņem, es uzrīstos teikt, iespējams lielāko daļu mūsu laika, kas mums ir darbs, darbā. Ja darbā mēs neesam savienot ar sevi, neesam mēs paši, tad mums ir problēma. Jēzus aiziet projām no tā, ko viņš dara. Un kas viņam ir jādara? Viņš aiziet, lai atgūtu šo sazemējumu ar sevi. Jēzus ir garīgs cilvēks, un arī mēs tādi gribam būt. Taču būt garīgam cilvēkam, kā saka filozofe René Brauna savā grāmatā Nepilnības dāvanas, būt garīgam cilvēkam nozīmē apzināties un svinēt to, ka esi nesaraujami saistīts ar visu, kas ir. Saistīts kopā ar spēku, kas lielāks par mums visiem, un ka šī saite ar šo spēku un visu, kas ir, visiem cilvēkiem, tā balstās mīlestībā un līdzcietībā. Un tajā brīdī, kad kādu iemeslu dēļ šī saite vainās, Jēzus pārtrauc savu darbu un dodas šīs saites atjaunošanas meklējumos. Jo turpināt darbu šādos apstākļos ir bezjēdzīgi un kaitējoši, jo taču šis darbs ir kontraproduktīvs, tas nevis kādu dziedina, bet gan visu padara vēl slimāku. Jo redzēt, Jēzus arī strādāt vēlējās ne tikai šā tā, bet no visas sirds. Taču tad viņam bija jābūt savienotam ar savu sirdi, apzināties savu vērtību. Tāpēc Jēzus pacietīgi uzklausīja mācekļu varoņu stāstus par visu, ko tie paveikuši un kur tie bijuši. Un teica, tagad dosimies projām, atkāpsimies, beigsim, nevis turpināsim bez mitas kāpt pa sasniegumu kāpnēm uz augšu. Taču ko darīt tur savrupībā, tajā nomaļajā vietā? Pie tam pēc teksta spriežot, Jēzum tas nodoms aizirties uz kādu nomaļu vietu tomēr neizdevās. Kārtējies apliecinājums tam, ka Jēzus nevar visu, ko grib, vai arī mums šķiet, ka viņam izdodas itin visu un nekas viņam nav par šķērsu. Mēs lasām, ka tad, kad viņi sakāpa,
laivā, darbs tomēr viņu saptinā pirkstu. Nu, tas ir nevis darbs, bet tas lielais ļaužu pūlis, kuri metās Jēzum un viņa mācekļiem līdz gar krastu, un tajā nomaļajā vietā nonāca pirmie, un priecīgi sagaidīja savu dižo skolotāju. Nu, taču Jēzum ar mācekļiem tomēr piederēja tā klusā stundu zezera, laivā, kamēr tie irās uz priekšu. Tas nav daudz, bet kādreiz pietiek, lai saikne atkal atjaunotos. Kādreiz ir tā, ka mums nemaz nevajag nedēļām garus izbraukumus uz pasaules otru malu, bet tikai pārdesmit minūtes, lai atkal mēs būtu mēs paši. Līdzīgi kā pēcpusdienas nogurums sajūtot, mums taču nav jāliekas gulēt līdz nākamajam rītam, bet gan jāpasnauž pārdesmit minūtes, lai atkal mēs varētu moži turpināt savas dienas gājumu. Ko Jēzus un viņa mācekļi darīja laivas savrupībā tajā klusajā stundā uz ezeru? To mēs nezinām. Par to evaņģēlija teksts mums neko nestāst. Mēs zinām tikai to, ka viņi irās uz priekšu, airējās uz priekšu. Varbūt tas arī bija viss. Un tomēr tur uz laivas notika kaut kas, kas šo saikni atjaunoja. Un šī saiknes atjaunošana vienmēr ir kaut kas ļoti konkrēts, tas nav kaut kas tāds abstrakts. Patiesībā tas sākās jau tad, kad Jēzus klausījās tajos mācekļu varoņu stāstos. Jo te ir runa par saikni starp cilvēkiem. Viņš klausījās, viņš ieklausījās, viņu stāstos. Te ir runa par saikni starp Jēzu un mācekļiem. Taču, lai viņi varētu sekmīgi turpināt savu dziedināšanas darbu, viņiem vajadzēja novērsties no darba. Un iegrimt tajā enerģijā, ko viņi sajuta, kad Jēzus viņos klausījās. Tajā enerģijā, kas virmo starp cilvēkiem tajos brīžos, kad viņi jūtas sadzirdēti, kad viņi jūtas pamanīti, novērtēti, kad viņi var dot un ņemt bez nosodījumu, un kad attiecības nevis izsūts, vai padar dzīvu formālu, bet gan davā atbalstu un spēku. Tā sajūta, ko Jēzus saviem mācekļiem, gan viņos klausoties, gan tur uz laivas, airējoties pār ezeram, ko Jēzus saviem mācekļiem dāvāja toreiz, un dāvā šodien visiem cilvēkiem, ir sajūta, ka tu esi vērtīgs. Tu esi vērtīgs tagad. Nevis tikai tad, kad tu dziedināji, izdzini ļaunus garus, staigāji pār čūskām, tā teikt, bet tagad, laivā, kad nekas nenotiek, un mēs vienkārši iramies uz priekšu. Nevis, kad kaut kas būs, un arī nevis ja tu darīsi to vai citu, tad tu būsi vērtīgs, bet gan tagad. Tagad, kad mēs laivā iramies uz priekšu, pie tam pretī neveiksmēji, jo ar mums notiks nevis tas, ko mēs gribam, bet tas, kas vienkārši notiks, gribam vai negribam, jo tas ļaužu pūvis jau skrien gar krastu, tas neizbēgami tuvojās. Jēzus ar saviem mācekļiem, iroties uz priekšu laivā, atgriezās pie sevis, pie sava autentiskuma. Un tāpēc viņi nebija nec aizkaitināti, nec sarūgtināti, nec pārsteigti, kad iecerēta atpūta beidzās tik ātri. Un mēs zinām, ka tas nav patīkami, ka atpūta beidzas ātrāk nekā plānots. Padomājiet, kā justos jūs, ja atvaļinājuma vidū tas piepeši jāpārtrauc. Jo kaut kas darbā aizgājis greizi vai gadījusies kāda cita ķibela. Jūs jau nekad nezināt. Vai atvaļinājuma laikā, kad jūs mierīgi baudiet mieru un klusumu ezeru vidū, apkārt pa krastu jau nejoņo kārtējais projekts, atskait vai citi pienākumi, vai aizausušies jūs jau gaidīt, nonākuši pirmie. Varbūt tāpēc cilvēki tagad ņem arvien retāk garos atvaļinājumus vai vilšanās būt mazāk. Bet savu iekšējo pasauli tu neapmānīs, jo runa ir par to, kam ir jānotiek vai to negaidīto projektu tajā krastā jūs nesagaidītu ar niknumu un izmisumu. Kaut gan es pats droši vien to ieraudzīs, izliktos viņu neredzot un griezt uz dziļumu. Tomēr arī tā nav izēja, jo stāsts ir par to, kā būt autentiskam, kā būt saiknē ar sevi arī tad,
kad ir jādara kas negaidīts, kas, ko tu negribi, kas nepatīkams, kad tiek izjaukt mūsu plānu. Un tas tā notiek, un tas notiks, un tas var notikt itin bieži, jo neviens no mums nekontrolē realitāti, pat ne mūsu brīvdienas un atvaļinājumu. Mēs nekontrolējam realitāti, un to mums ir jāmācās pieņemt, un ar to ne tikai samierināties, bet arī rast izlīgumu. Mācekļi domāja, ka viņu varoņu stāsts ir par to, ko tie darījuši. Taču lielākā varonība ir uzdrīkstēties būt tam, kas esi, dzīvot no visas sirds ikvienā mirklī. Spēt pēc īsa atpūtas brīža laivā atkal atgriezties pie līdzjūtīgas attieksmes pret cilvēkiem un realitāti var tikai cilvēks, kurš ir pietiekami izturīgs. Jo tas ir svarīgi. Atgriezties ne tikai vienkārši pie darba, bet atgriezties ar līdzjūtīgu attieksmi. Jo, kad Jēzus redzēja šo ļaužu pūli, kas bija meties pa krastu viņiem pakaļ, viņa sirds iežēlojās, jo tie bija kā avis bez gana. Iežēloties, būt līdzjūtīgam, nozīmē saskatīt īsto būtību. To, kas atrodas aiz visārējā, aiz uzvedības, aiz ambīcijām, aiz instinktiem. Jēzus nesagaidīja pēc viņa izsaukušo pūli nikns un neapmierināts nosodījumu pārmetumu pilns. Viņš necirta cietu lodziņu un neizlika paziņojumu pienāciet rīt. Viņš iežēlojās, jo spēja saskatīt šo cilvēku īsto būtību, īsto vajadzību. Bet spēt komunicēt ar cilvēkiem viņu vajadzību valodā nozīmē spēt sniegt dziedināšanu, kura krīt kā sēkla nevis uz akmeņiem, bet auglīgā zemē. Ja vien katrs cilvēks šajā pasaulē spētu atvērties pret citu patiesajām vajadzībām, atnāktu Dieva valstība. Zīmīgi, ka viena skaista metafora prasmei uzrunāt otru vajadzības, spējai saskatīt būtību, saistās jau ar radīšanas stāstu. Atcerieties, ka neizskaidrojam iemeslu dēļ Dievs lūdz Ādamam dot visai radībai vārdus. Bet dot vārdu nozīmē saprast, kas otrs ir. Gan tādā nosaukuma līmenī, bet arī daudz dziļākā. Mēs dodam vārdu, balsi tiem, pret kuriem spējam būt līdzcietīgi, kuru balsi, jēgu, nozīmi esam aptvēruši un sapratuši, arī viņiem ir vieta, arī viņiem ir vārds, arī viņu balsī ir jēga, arī viņiem ir vēsts. Radīšanas stāstā Ādama uzdevums – dodot vārdus ir līdzcietībā atvērties pret visu, kas ir, lai sadzirdētu un saredzētu katra esības elementa, katras dzīvās dvašas būtību un nozīmi. Jo vai mīlētu, ir jādod vārds, balss, jāieskatās sirdī. Dieva radīšanas stāstā Dievs savas mīlestības un līdzcietības stafetu nodod cilvēkam, Ādamam, un šī stafets noiņa tad vairs nekad netiek izņemt no mūsu rokām. Tātad Jēzus bija pietiekami izturīgs vai situācijā, kas nebija plānot, par kuru godīgi un objektīvi nevienam liels prieks neradās, kad viss tas pūlis atkal bija priekšā. Jēzus bija pietiekami izturīgs, lai pat tad būtu tas, kas viņš ir, autentisks, proti, līdzcietības un mīlestības pilns. Citiem vārdiem, kaut kādu iemeslu dēļ Jēzus prata pretoties stresam, satraukumam, sarūktinājumam, tam visam, ar ko mēs saskaramies katru mīļu dienu, Jēzū bija kāda pretestība, kura spēja to izturēt sīksts gars. Viņš spēja izvirzīt skaidru mērķi, doties uz nomaļu vietu, mazliet atpūsties, bet spēja saglabāt elastīgumu un redzēt alternatīvas un beigu beigās ticēt sev, ka tomēr tas ir iespējams. Šis pūlis paies, šis projekts beigsies, un tomēr tā nomaļā vieta kādreiz tiks sasniegta. Bet vēl viena lieta. Atgriezīsimies pie laivas. Tad ko Jēzus ar saviem mācekļiem tur varēja darīt? Sēdēt un drūmā novemtībā irties pretī nākamajam projektam? Nē. Es domāju, ka viņi laivā niekojās. Viņiem bija jautru. Viņi darīja visādas interesantas lietas. Varbūt viņi mētājās spilveniem, jo zinām, ka to vajag laivās bija spilveni.
Uz vienu no tiem reiz vētras vaikā Jēzus guvēja. Visticamākais tur bija spilveni, jo ja vien nepieņemam, ka Jēzus staigāt apkārt ar spilveni, kas šķiet diezgan bezjēdzīgi. Kaut gan, ja dziesmas svētku vaikā cilvēks staigāja apkārt ar paliknus, kur vienmēr varēja apsēsties, kāpēc gan Jēzus var nestaigāt apkārt ar spilveni. Bet nu vai kā tur būtu? Jēzus ar saviem mācekļiem vaivā niekojās. Varbūt viņi spēlēja kādas spēles, kādas īpaši bezmērķīgas spēles, jo tikai tās ir tās īstās spēles. Varbūt viņi šļakstījās ar ūdeni, varbūt beigās viņi patiešām izvaidās uz spilveniem un nekustīgi zvārojās ezera vidū. Viņi izmantoja šo īso laiku uz ezera ļoti gudri, ļoti pareizi. Nevis vai analizētu mācekļu paveikto darbu ietekmu uz Dieva valstības celšanu vai supervizētu kāds grūdas kadējums, nevis vai plānot nākamos soļus un meklēt efektīvākas terapijas iespējas. Bet tas brīdis uz ezera bija brīvs. Tā bija saiknes atjaunošana ar sevi, tā bija autentiskuma apzināšanās, tas bija tas rotaļīgums, tā bija tā saikne vienam ar otru, tā bija tā niekošanās, Tas bija kā tāds sabats starp vienu un otru krastu. Un patiesi mums bieži pieder tikai tādi īsi brīži, kuros to varam piedzīvot. Bet beigu beigās vai arī mūsu ķermenim mēs nedodam tikai dažus īsus brīžus, dažas reizes dienā, lai pēstu vai stiprinātos, un tomēr no šiem īsajiem brīžiem mūsu fiziskā eksistence var dzīvot, un varbūt ar mūsu dvēseli nemaz nav citādāk. Šie īsie brīži katru dienu, kurus nevaram atlikt, sakrāt un tad izmantot vairumā, jo mēs jau nezinām, kas tur par to krastu mums tuvojas. Mēs nekontrolējam realitāti. Un tāpēc Jēzus un nevis nogurums mūsējais, vai kādas prasības, vai kāds cits, bet Jēzus mūs aicina nāciet savrup nomaļā vietā un mazliet atpūtieties. Tā ir Jēzus pavēle. Viņš aicina mūs aiziet savrup, un šajos vārdos ir svarīgi ieklausīties. Jo viņš ir nācis, vai mūs darīt vesels. Katrs sīkums, katra detaļa, katrs brīdis, katrs viņa vārds, katrs brīdis, kur viņš kaut ko dara vai nedara, Tas grib kalpot mūsu veselumam, mūsu pestīšanai, lai mēs atjaunot mūsos to pazaudēto viengabavainību, to veselumu. Jo viņam ir vīzija, viņam ir liels mērķis, viņš zina, kur grib mūs vest, viņš grib mūs tur vest, un viņš zina kā. Bet viņš ir ļoti elastīgs iepretī visam, kas to iztraucē. Tāpēc viņš izmanto katru laivu, kurā esam, lai mums to atkal sniegtu. Kā būt kopā ar sevi, kā būt kopā ar šo realitāti, ar visu, kas ir, un kā apzināties, ka tā saikne, kas mūs dara par garīgiem cilvēkiem, sakņojas mīlestībā un līdzcietībā. Ka tā arī ir vienīgā saikne, kas ir. Viss pārējās vienmēr pārplīst, viss pārējās vienmēr saierst. Vienīgā, kas paliek, ir tā, kas sakņojās mīlestībā un līdzcietībā. Āmen. Mēs apliecināsim.